Esam līgatnē. Tāds pavēsāks, bet katrā gadījumā spirgts ziemas rīts. Nu, tā kā rīts jau laikam nav, ir jau kā 12, bet, nu, saulī tāda, ka liekas rīts. Kur laju kādam tālumā. Līgatne priecē ar koka arhitektūru. Skaistu. Protams, arī ar satiksim, kas te diezgan intensīva. Pazūda kā vēlns ar vēluku turi. Elītes grauz virzienā. Tojamies Elītes gravai. Šķērsojam pēdējo ceļu. Un tagad jāiet mežā. Kaut kā tā grava vēl nav. Kāpēc kartas jau vajadzēja būt? Toties skaists mežs ziemas. Un saulīt, protams. Ejam cauri jaunaudzei, bet Elītes gravas kā nav, tā nav. Skatāmies pēkšņi grava. Tā tad esam pie mazās Elītes gravas augšgala. Tā jau stāv nogāze diezgan pagrūtieši. Es sevišķi filmēju. Var ātri noslīdēt.
Pieķēros pie lazdas, citādi būtu nokritis lejā krietni gabalu. Esam pie pirmā smilšakmens atsegumu ar nelielu aliņu. Esam kādā interesantā vietā Elītes gravā. Grāva it kā drusiņi paplatinās un redzam grīšļi, kas raksturīgi purviem. Un arī strauspapārdis. Tāds purviņš ar strauspapārdēm. Un pamats arī tāds diezgan mīksts. Šīs te strauspapārdis. Un tepat līgumo upīti. Šeit gan viņi ir aizsalus. Un vietām īstas aizkritušas kritalas upītē grūti iziet. Jāiet paukšu gravai. Nu, ne gluži paukšu, bet to nogās. Šeit kaut kur jārāpjās būs. Šeit no sāniem notek neliels strautiņš. Esam jau līdzinā mežā, kas liecina, ka tuvojamies skaļupē. Jau laikam drīz arī viņi būs. Kā tad? Kā tad? Te jau gan apsnigusi ar ledu klāta, taču tā jau ir liela upe. Skaļupē. Kaut gan šodien pavisam klusa iegrimusi sniegos. Tātad mēs šeit nonākam pie Elītes gravas strautiņa ietekas skaļupē. Nu, bet gan Elītes gravas strautiņš šeit aizsals, gan arī skaļupē. Šeit jau skaļupi sākuši čalot, ledū plaisa. Un šeit mēs atradām arī tādu interesantu
priedi. Pēc izmēriem noteikti dižpriedi. Varētu nosaukt to skaļups priedi. Jeb skaļups dižpriedi. Te pati gar skaļupi izcirsta milzīga trasa niecīgai elektrības līnijai. Nu, to paģēra standarti. Standarti, jo mūsu birokrātiem, mūsu ideologiem jau šķiet visu ir vajadzīgi standartizēt. Nekāda izņēmuma, pat Nacionālajā parkā nav vajadzīga. Labāk viss pēc vienas programmas. Ja 20 metri stīga, tad 20 metri stīga. Un tā visur. Nekur nevar pēc vietējiem apstākļiem izveidot tādu stīgu, kādu varbūt ir nepieciešama mainavai. Tas nevienam neinteresē, tas neietilpst standartizācijā. Jo visam ir jābūt pēc vienas programmas, cilvēkiem, apmācībām, ceļiem. Nu, ko lai pasaka, vai šādā pasaulē mēs gribam dzīvot? Es noteikti negribu. Bet, nu, kamēr šie cilvēki tādi, kas neizprot vidi, nu, tikmēr ar viņiem mums kopā jādzīvā. Jādzen ar koku mežā visi tie kabinetos sēdētāji. Ja negrib savādāk. Šeit ir skaļupi savotiņš, un te nekad netrūkst cilvēku. Tūlīt iesim pa taku līdz skaļupi slīgatnes šosē. Un te jau var redzēt, mašīnas stāv rindām uz avotiņu. Nāk jau cilvēku uz avotiņu. Tā te izskatās pievotiņa. Viens ir novietojis. Lūk ko. Droši vien industriāli iegūst avotiņu ūdeņu. Nu, un tur lejā ir skaļups bijušais pansionāts, kur apakši atradās patvērtne Rīgas visciltīgajiem centrāla komitējai savā laikā ātomkara gadījumu. Tur arī muzejs var apstīt, bet šoreiz mēs tur nedosimies. Pārgājām pāri šosei, tagad kāpjam pa kādu grabiņu kalnā. Grabiņa aizaugusi ar niedrēm, kaut arī atrodas kalna slīpumā. Zvēru takas. Slīdīgas. Ko? Cepurkalnā kāpjam, jā. Visu laiku jāskatās zem kājām, slīd.
Atkal iesoļojam līgatnē. Saule vēl nav norietējusi.